Please, Dave, how is it? Tā, nu, reko. Kas man tur jādara? Nu, kā jūs noteikti zinat, drīz būs Arta Berkmeņa dzejas dienas, un mēs tā kā prasam cilvēkiem dažādiem, lai viņi paņem un nolas kādu rindu, tad, nu, it kā visi zin, kas tas būtu, nu, jo nedrīkst aizmirst, taču šos cilvēkus, tādus kā Artis Berkmenis. Kā to dzejo sauc? Kā sauc to dzejo? Dzeltens lapa. Dzeltens lapa. Tā vienkārši sākt lasīt? Jā, vienkārši lasīt. Labi. Dzirdu kājas sienas, sniegi ledi kūst, siltākas kļūst dienas, pumpuru čaules lūst. Visus spēkus saņemos ar kājām sienā iekšā, tagad apkārt lūkojos, gaiši zaļā miesā. Blakus brāļi motās, māsas lokā lien, svaigo gaisu ostās, sauli manto sienu, blakus lapām zaros, baltu ziedus redz, putni laišas baros, volt liktās sedz. Drīz pavasaris zudīs, karstums zemi klāj, nu jau briedums krūtīs, dzīslas spēku krāj. Mēs visi tumši zaļi kļūši nesam, un kā jūrā vaļi visiem prieku nesam. Bet te pēkšņi sarga mūsu kokā metās medīgā kaļerga. Dažās točkās retās tarpi mildu barā caurum mūsu miesas. Tā kā drūmā karā bez taisnības un tiesas. Ir krituši daudz mūsu, vietam skalti tik vīdu. Pamalē redz rūsu, kas daudziem caur spīd. Ar glābi spēkši nāk putnu barā veidā, te tarps tiesās sāk viss vienā laļā. Uzskrēj! Sā! Skriešas! Marš! Aiziet! Kost! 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 Dienas tālāk rīt! Atkopjamies visi! Straujāk sirdis sit, kā šeikerītī rīsi! Smiekli joki dziesmas atkal pārņem mūs! Acīs sprāgā liesmas! Viss tak labi būs! Lēnām laika mainās saula vēsa kļūst, kad sāk runāt dainā citam miesa žūst. Daudzi seko modē maina zaļo krāsu uz dzeltenu, kā lodē un pierinā vēl mās. Kas tas bija par sūdi? Šito es vēl ceturtā klasē lasīju. Arī sarkano sāk vilkt, kas negrib zaļš vairs būt. Es arī steidzos pirkt dzeltenu kreklu šūt. Tikai veciem kārļiem nevar ieskaidrot. Mūs tie sauc par krāniem un citādi kā prot. Par nodevējiem sauc, kas piesmej vērtības, jo krāsas kopā jauc un posta kārtības. Kad nedrīkstam tā darīt, jāatjauno tikums, zaļiem jābūt parīt, tāds lūk esot likums. Nu taisnība, tikums ir jāatjauno, kungi. Bet neviens to nedzird, dara kā vien grib. Jo būt košam nesmird un jautri krāšas žib. Būt dzeltenam ir labi, būt sahanam ir cool, jo dzeltena ir labi, bet sahan sadeg cool. Īsākas kļūs dienas, grib lapas zemē tikt. Visi grib pie vienas steigt un brūno vilkt. Kļūt brūni visi vēlās, no koka projām mūk. Tie zālē krīt un ceļās, un brūno barā jūk. O. Aizvien vairāk zemē, brūno svārks vēl, arī es tur tēmē. Tas mans jaunais augs, tikai vecie kāri, spītīgi kā velni, kokā paliek zaļi, dusmīgi kā pelni. Aizvien vairāk zemē, brūno svārks vēl. Nē, ar pirmo reizi pilnīgi pietiek. Jā.
Bet pienāk diena tāda, koks ir kļuvis kails, pat veco kārļu ēdā nav zaļa vairs. Tā kļuvusi ir brūna, kā visiem citiem mums, kā paragana sūna, kā kaimiņa mājas sums. Vai patiešām brūnam ir labāk uzreiz kļūt, nekā sekot grūvam un pavadīt pilnu krūt, dzeltenu sarkanu tērpā dižoties un vēlāk ļauties notrūkt vētrā un laisties lejā cēlāk? Lai vai kā kurš lēmis, cik ātri zemē krist, sākam barot sēnes, kas sāk laukā līst. Lēnām sairst miesas dzīslas paliek vien, kādam sākas iesnas cits jau zemē lien. Možn? Nu davai. Agrak vaļak zeme, visi saļinam, un tad saknu trepe, rinda sastajam. Tad ātri gaitas lifta, viens aiz otra kāpi, atrak ļenak drifta, lifts pie gultas stāja. Normāli? Jā, paldies. Atļačot? Televīzija. Esmu savās mājās, savā pumpurā, astras acīs krājas, sirds raujas čokurā, tik ilgu ceļu gājis, bet esmu atpakaļ. Kur savu gultu klājis, šķiet tikai aizvakar? Madara, kas tev draku padara? Madara, kas tev draku padara? Miegs jau acis krājas, sagurums ir klāt. Neklausa vairs kājas, grib tās mierā stāt. Laižos dziļāk miega, sev jaunus spēkus krāt, jo zeme klājas sniegā ir atkal ziema klājas. Ziema! Ko tu nu? Tas te nav rakstīts. Nākošu gadu no jauna viss būs tieši tāpat. Ne raizes un ne kauna, ne vēsturiska skat. Jo visa šitā dzīve būs aizmirsusies sen. Šī piesaistītā brīve, kur cits tev likten lem. Nu skaisti dzejoli. Kurš to rakstīja? Artis Bergmanis. Būt par lapu, tas tev nav uz sienām zīmēt krāniņus. Būt par lapu, tas tev nav nabā sakrāt putekļus. Būt par lapu, tas pat nav izrupt matemātiku. Būt par lapu, tas ir gan labi stāvēt, lai var mīlēt, karāties un svinēt. Lai jums priecīgas šīs te dzejas dienas. Konstitucija! Konstitucija! Jurim Baltinam arī! Paldies! Davai, duiķi uz priekšu! Oskar, paiekali! Ajā! Ajā, šo došu numeral! Sastīvēm dīvdīgs un dīm! Adroj, nāj, žāj, līdzu! Rai! Ot šitā notiek mūsu valstī. Balkānos.